Kaut arī Odesa atrodas šķietami tālu no frontes līnijas, šajā pilsētā karu jūt un jūt regulāri. Odesa ir būtisks sakaru mezgls ar ostu un piekļuvu Melnajai jūrai, tādēļ tā regulāri pakļauta Krievijas armijas apšaudēm, gan ar raķetēm, gan ar droniem. Un šajos uzlidojumos cieš nevien militārā infrastruktūra, bet arī civilā apbūve. Dzīvojamās mājas, muzeji, skolas un pat baznīcas. Pagājušā gada vasarā intensīvas bombardēšanas rezultātā iznīcināts Odesas zinātnes muzejs un daļēji nopostīta arī pareizticīgo apskaidrošanās katedrāle. Muzejs šobrīd pārcēlies uz jaunām telpām, savukārt katedrālai notiek intensīvi atjaunošanas darbi. Nebija tā svētbilde, kas tagad stāv pie ieejas. Raķetes šeit ielidoja uzsprāga, bet svētbilde piesedz Reģipts un tā palika vesela. Ēkas var atjaunot, bet neviens vairs nevarēs atgriezt dzīvē 169 Odesas civiliedzīvotājus, to skait 12 bērnus, kas gājuši bojā Krievijas izvērstās agresijas rezultātā kopš 2022. Gada februāra. Tādēļ Baltijas un Skandināvijas valstu ārlietu ministri savu vizīti Odesā sāka ar klusuma brīdi, pieminot nogalinātos civiliedzīvotājus un bojā gājušos Ukrainas aizstāvjus. Politiķi apmeklēja arī militāro slimnīcu, kur tikās ar ievainotiem Ukrainas karavīriem. Vizītes laikā Baltijas un Skandināvijas ministri tikās ar savu Ukrainas kolēģi Andriju Sibihu, Ukrainas karaflotas vadību un ģenerālprokuratūras pārstāvjiem, kuri informēja par iegūtajiem pierādījumiem par Krievijas pastrādātajiem kara noziegumiem. Tāpat pārunāti jautājumi gan par finansiālu, gan tehnisku un politisku atbalstu Ukrainai. Īpašu uzmanību pievērsta nesen publiskotajam Zelenska uzvaras plānam. Vizītes noslēgumā vairāk ministri pauda atbalstu prasībai pilnībā atcelt aizliegumus Ukrainai lietot tālās darbības ieročus pret mērķiem Krievijā. Ukraina uzstāja uz jebkādu ierobežojumu atcelšanu attiecībā uz tālu darbības rādījus raķešu ieroču izmantošanu Krievijas teritorijā. Bet šeit es gribēju uzreiz sašaurināt, ka mēs runājam tikai par militāriem objektiem. Tās ir mūsu tiesības, tās izriet no 51. Panta. Lai tas būtu pilnīgi skaidrs, Ukrainai nepieciešams vairāk ieroču un atļauja tos lietot efektīvā veidā. Jā, tātad uzvaras plāns ietver sevi elementus, kas ir šobrīd publiski zināmi, ko mēs atbalstam. Tā ir gan dalība NATO, tie ir gan ierobežojuma atcelšana dažādiem ieročiem, ko Ukraina var izmantot iepratiem Krievijas leģitīmiem militāriem objektiem Krievijas teritorijā. Jāpiebilst Skandināvijas un Baltijas valstu astotnieks, kaut arī sastāv no salīdzinoši nelielām valstīm. Kopumā rēķinot ir otrs lielākais militārā atbalsts sniedzējs Ukrainai aiz Amerikas Savienotajām valstīm. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Odesas, Ukrainā.